Tad galvenais sadārdzināja iemesls Rīgas loks, kā jūs jau teicāt, nu vai viens vismaz no. Tur ir tam arī divas daļas. Viens ir tas, kādēļ vispār šis loks radās, ja tajā sākotnējā piedāvājumā bija viens tāda T-veida atzars no pamatrases tieši uz Rīgu. Otra sadaļa, kāpēc tam izauga pats šis loks konkrēti Rīgas dzelzceļa stacija, bet nu sāksim ar to sākuma daļu. Nu, tas, kas šodien arī izskanēja, nu, tā vienkāršojot, ka ļoti, ļoti jau gribējās, lai ir šīs iespējas, lai ir šie savienojumi, tā apziņa par to, ka Eiropa varētu nemaksāt par to, bija tajā laikā. Jūs šeit? Esat to sapratuši? Ne tikai sapratuši, to ir paši šajā slēptajā ziņojumā, slēptajā sēdē. Ziņojumā šeit ir uzrakstīts iekšā, pats satiksmes ministrija ir aktīvs. Piesakamies, tāpēc, ka laika nav, piesakamies, ir atvērties finansējums Eiropā. Nav nostiprināts šis tvērums. Valdība, ministra kabineta nav lēmums. Tvērums nav, bet vai bija ieliek, izpratne, viņi ka nauda ieliek var nebūt? Finansējumam liekam Rīgas cilpu. Bet te ir uzrakstīts, mēs apzināmies, ka ir risks, ka šim Eiropas finansējums var nebūt. Šo risku identificē arī valsts kancelē. Viņa norāda, jūs neesat ielikuši plānu B, kas notiks, ja atteiks finansējumu. Šodien, dēļ šī riska, ko jūs šeit redzat ierakstītu, mēs redzam, ka būvējot šis risks ir iestājies. CF10 nav finansēts tilts, ir viens balsts, dzelzceļa stacijai nav finansējums, un arī dzen tunelim nav, un arī dzen nav lidostā. Un tas, ko es sadzirdēju, ka atbildu uz vairākiem jūsu jautājumiem šodien, nu, nepārāk pārliecinoši, bet izskanēja, ka par šo risku ir informēta arī tā laika valdība, ministrs, jā. Premjere, vai jūs pārliecinājāt? Jā, to mēs lasījām, ka tie riski bija iezīmēti, bet ziniet, tas tādā ļoti maigā formā, jā, valsts kancelē, pēc tam izskatījos arī finanšu ministri, jā, nu, bet ja gadījumā tā nauda netiks saņemt, tās būs neatiecināmās, budžetam varbūt problēmas, bet ar to arī tas viss bija. Un te es gribu teikt, jā, no vienas puses mēs tiešām esam sašatuši, kā šī te pārvaldība tika veidot no satiksmes ministrijas puses, bet jāsaka, izskatās, ka arī tās viss augstākās amatpersonas, kurām ir jāapzinās, ka tāda līdzekļu nesamērīga pieprasīšana bez garantijām, bez varianta ABC nepieļauj. Man ir pārsteigums arī pa visu šo te plašo spektru, jo kaut kādā veidā jau nonāca ministru kabinetā. Ministru kabinets uzklausīja, nu labi, satiksmes ministrija ir atbildīgā, nu viņi ko saka, nu tad to darām. Nu, kaut kad 100 vīzas tur stāv visos papīros viskas, bet beigās nu, sanāca tā, kā sanāca. Bet tad jums jā. Ir pārliecība, ka jau tā laika ministrs Andrijs Matīs, tā laika premjeru Laimdotu Straujumu, ja nemaldos, viņi zināja, jo tas, kas izskanēja no satiksmes ministrijas valsts sekretāra, ka viņi pat ir šīs amatpersonas dodoties ārvalsts ceļojumos, jau runājuši ar partneriem potenciāli, varbūt citur kaut kur to naudu piesaistīt, zināja, ka varētu nebūt nauda. Tieši tā, tas šeit bija minēts. Ne tikai zināja, bet Eiropa piešķīra finansējumu. Te pat bija uzrakstīts, Rīgas cilpa maksās 15. Gadā 460 miljoni. Piešķīra novembrī 273 miljoni. Tātad jau tad pietrūka nauda šo objektu realizāciju. Cik mēs būtu laimīgi, ja mums tagad tikai tik pietrūkt? Vai ne, jā, jā. Bet ziniet, kāpēc tas notika? Kāpēc vispār cilpa būvēja? Jūs saprotat to, kad varēja savienot ar VI mūsu parasto Latvijas dzelzceļu šo lidostu? Iemesls, kāpēc būvēja šo dārgo infrastruktūru, ir tikai viens. Jo tad, ja mēs būvētu par padomju sliedēm, dzelzceļa tiltam nebūtu finansēts. Mums būtu jāfinansē no sevis 51 miljonus, tikai 51 miljonus. Jā, es domāju, ka viņi tā ļoti viegli prātīgi paļāvās, jo tas CEF tas bija pa daļām tā visu laiku deva. Viņi domāja, nu labi, tagad neiedeva, iedos kaut kad pēc jā. Tam. Ja. Tādā veidā, tā ir tā sauktā projektu plānošana, projektu vadīšana, kas notika, ja, kas pa neiedomāja privātajā biznesā. Apņēmās saistības bez finansējuma. Uz cerību, ka varbūt iedos, nu varbūt iedos, varbūt tā kā jebkurā projektā iebūs un mēs apgūsim. Vēl viena sadārdzinājuma sadaļa, par ko mēs it īpaši arī kopš valsts kontrolas ziņojumu un arī pēc kolēģu jau žurnālistu stāstītāju iepriekš, nu jau kā aksiomu pieņemam, ka tie sākotnēji aprēķini, ka viņi bija ne tikai šaurākā atvērumā nekā pēc tam projekts, ne tikai tā laika cenās, kas tagad, protams, neatbilst, bet arī vienkārši nepareizi. Un tas, kas izskanēja komisijā, ka auditori no Ernst & Young, kas aprēķināja vai projekts vispār atmaksāsies un uz kāpēc tam viss arī balstījās, ka viņi neko nepārēķināja, bet paņēma no jau pirms vairākiem gadiem inženieru rēķinātā. Tā viņi mums apgalvoja. Tā viņi jums apgalvoja, bet... Viņi maldināja mūs pirmajā sēdē, kad mēs redzējām Ernst & Young, mēs uzdevām jautājumu, kāpēc jūs tik lēti šodien skatoties, neadekvāti lēti ir šis dzelzceļa aprēķins. Viņi teica, viņi nav rēķinājuši, viņi nav piedalījušies, viņi ir saņēmuši šo no satiksmes ministrijas. Un tā nav taisnība?
Mēs šodien vēlreiz trešoreiz pārprasījām, kur satiksmes ministrija saņēma šo informāciju. Izrādās, ka šajā iepirkumā nacionālā izpētē Ernst & Young piedalījās ar 10% klātbūtni. Un viņu loma bija tieši pētīt izmaksas un ieņēmums. Un vienlaikus es gribētu teikt, ka arī tie, uz kuriem viņi norāda pie jums... Viņi norāda uz sevi. Nu, ne tikai komisijas sēdē ārkārtīgi nu, pārliecinoši mēģināja teikt, ka nē, tajā laikā pēc tā viņu aprēķina varēja uzbūvēt un ka tur nekas nav bijis nepareizi. Jūs nepārliecināja šī atbildi? Ne, bet ko citu viņi tagad var teikt? Nu, ko citu viņi var teikt, jā, kā varēja uzbūvēt? Bet arī šodien mēs skatījāmies tas interesantais CEF pirmais pieprasījums. Vēl izpēta detaļās nav pabeigta, un jau kaut kādi 1,9 miljardi tiek uzzīmēti. Un tur prasa arī tad sniedz ministru kabinetam. Pēc gada ir pabeigta izpēte. Tāda pati summa. Nu, tad jautājums, kas tā ir pa summa? Tā ir reālā summa, vai tā ir kaut kāda piedzīta summa, vai tā ir vienkārši kaut kāda iesniegšanai summa, lai dabūtu to cefu? Tā neatstāja iespēja, ka tā ir reāli aprēķinātā summa, kas Reku, ir bijusi. Rekuja vienkārši pierādījums. Tautsaimniecības komisijā 2020. Gadā Eiropas tiesas auditori, tātad auditori, kas izvērta Eiropas projekts, uzstājās Saimā, Tautsaimniecības komisijā un pateica. Tas ir divi gadi vēlāk pēc šī 17. Gada iesniegtā Ernst & Young aprēķina. Jau sadārdinās par 51% no 4,6 miljardiem uz 7 miljardiem. Divu gadu laikā. Tas jau parāda, ka tas aprēķins nebija adekvāts.